Re, viss ēters ir te! Mūziķai, komponistai, producentei Lailai Ilzei Purmalietei šobrīd norit darbs pie jaunā koncerta uzveduma, kurā skanēs dziesmas ar Ārijas Elksnes vārdiem. Jā, koncerta uzvedums pats gaidāms rudenī, bet ieskaņas koncerti jau šajā pavasarī un vasarā. Un šajā rītā Laila Ilze Purmaliete ir šeit rīta panorāmā, lai mēs varētu aprunāties un beigās arī noklausīties kādu brīnišķīgu priekšu. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt, mīšu sveiciens visiem! Nu, par Āriju Elksni ir tā, ka viņa mums ir liela garīgā bagātība mums latviešu tautai. Ļoti mīlēta un pat dievināta dzejniece. Un šajā laikā, kad ir tāds ļoti smags laiks mums visiem Eiropā, viņa dod šo garīgo spēku, šo mūsu sakārtošanu. Jo nevar jau visu laiku raudāt, lai gan sirds raud, jā, bet nevar jau raudāt, ir jāpaceļ tam pāri un jābūt stipriem. Un tad lūk, tieši Ārijas Elksnes dzeja dod lielu spēku, to es lasot viņu gatavojot dziesmas, rakstot ļoti izjutu. Un jā, Ārija Elksni ļoti savā dzejā ir personiska tāda, ļoti tūp pielēša sev klāt. Tātad sauksies koncerta izrāde ar nosaukumu Ārijas Elksnes dzīves melodijas. Un daudz personisku dzīves stāstu šajā visā būs iekšā. Jā, protams, ka šajā laikā mūziķiem dziesma vēstījums ir tas veids, kā pateikt sakāmā, protams, vēl papildinot šajā gadījumā ar Ārijas Elksnes dzeju. Mēs jau minējām koncertu uzdevums plānots rudenī, šobrīd ieskaņas koncertu pavasarī un arī vasarā. Nu, kas tad īsti ir plānots? Un tad daudz darba šobrīd arī pie tās, labi, ka tie radošie procesi tomēr neapstājas, bet nu, kas tad tajā koncertu uzdevumā? Formas saturs droši vien daudz par ko domāt. Nu jā, protams, ja tagad ir ieskaņas koncerti, es vairāk pati braucu, ja, sākotnēji gan ar stāstiem, gan dziesmām, bet tātad uz rudeni mēs gatavojam gan stīgu kvartetu, gan aktierus, kas izspēlēs, gan arī zan iesaistīsim vietējos sieviešu vokālos ansambļus no tām vietām, kur mēs rādīsim šo izrādi. Mēs tātad iesaistam vokālo sieviešu ansambļus, kas arī dziedās pašā izrādes noslēgumā. Jo noteikti jāskan arī dziesmai, kas ir viena Latvijā no visatpazīstamākajām dziesmām ar Ārijas Elksnes vārdiem lūgums, kurš savā laikā arī uzvarēja mikrofonu aptaujā, un to jau mēs visi gribam dziedāt un dzirdēt, tad noslēgumā arī šī dziesma. Vietējo arī dziedātāju izpildījumā arī plānojās. Jā, jūs jau minējāt šos spēcīgos un dziļos vārdus, un man šķiet cilvēkiem Eiropā īpaši, bet droši vien visā pasaulē arī šis skarbais laiks Ukraina atgādina to, ka dziesmai var būt dziedinošs spēks, un mēs šodien arī ziņā stāstījām, ka Harkivā metro stacijā arī noticis vietējo mūziķu koncerts, un cilvēki saka paldies, tas bija tā kā tāds gaismas star šajā trakajā laikā. Vai jūsu radošos soļus, nezinu, varbūt arī repertuāru koncertā, kaut kā tas ir pamainījis, nu licis kaut kā pārdomāt, nē, tomēr šajā virzienā iet, nē, tomēr šo ir svarīgāk pateikt. Noteikti ir mainījis. Mēs katru koncertu sākam ar kopīgām domām, labajām domām, kuras mēs virzam, lai tikai ātrāk gaismas spēki uzvar. Un man ir arī dziesma uzrakstīta tieši sakarā ar šo traģisko notikumu, ar šo karu, ar ojāru vāciešu vārdiem, tavējam un manam cilvēkbērnam, kur pēdējā pantiņā es arī ukraiņu valodā dziedu. Un tautas dziesmas beigās, kas skan dodie viņi kalnā kāpne no kalna liņā, tur mēs visi kopā ar tautu jau dziedam, nu dieviņi tava vaļa, nu tavās rociņās, mēs ar savām labajām domām, bet dari to arī kaut ko, nu kaut kā tā. Un mēs tad vienojamies, un tad mēs aizējam tādi uzlādējušies un paši jūtamies stipri. Protams, bez dziesmām stipri, bez savas garīgās bagātības, kas latviešiem ir, mēs nevaram būt stipri, tieši tādēļ mēs mīlam savu visu mākslu kultūru. Koncertu uzvedumā skanēs arī dziesma Ir tāds ezers, un to šorīt arī varēsim dzirdēt šeit, jā? Jā, to es tagad jums nodziedāšu. Arī lai stiprina šī Ārijas Elksnes dziesma mūs visus šajā laikā, un lai Dievs palīdz ātrāk Ukrainai būt brīvai no tiem valgiem, kas šobrīd ir uznākuši virsū. Lūdzu. Tāds ezers, kura krastos atbalsts dzīvo, ziemai nākot, kurmja alā paslēpjas.
bet kad mājā zaļgāds šķidrās bērzos plīvo. Atkal atlido uz placa purva strasts. Ir tāds ezers, kura krastos atbalsts staigā, skaidrās naktīs viņu tīklā zvaigzenes ķēr. Un pie smilgām bikli glaužot brūno vaigu, rudens rītos dzadrām lūpām rasu dzēr. Ja man kādreiz smagas dienas nomāk sirdi, ir tāds ezers, kurā dzelmē bēdas viest, kur atbalsts manu balsi vienmēr dzirdēs, katrai skaņai, katram vārdam atsauksi. Ezers, kura dzelmē bēdās sviest. Ir tāds ezers, kura krastos saulē rietot, galvu rokās atspiedusi atbalsts raud. Raud, ka nomirst pāris dienās jāmu ziedi, bet tik ilgi melno obu rūktums draud. Ja man kādreiz smagas dienās nomāk sirdi, ir tāds ezers, kura dzelmē bēdās viest, kur atbalsts manu balsi vienmēr dzirdēs, katrai skaņai, katram vārdam atsauksies. Ja man kādreiz smagas dienās nomāk sirdi, ezers, kura dzelmē bēdās viest, kur atbalsts manu balsi vienmēr dzirdēs, katrai skaņai, katram vārdam atsausies. Ir tāds ezers, kura dzelmē bēdās viest. Lai nav to smago dienu, bet lai ir spēks un enerģija darboties arī turpmāk, lai tiešām veiksmīgi ieskaņas koncertu, un tad gaidām to koncertu uzdot. Paldies. Paldies, Laila, Ilze Purmaliet šorīt pie mums rīt panorāmā.